Радио Балтком. Утро на Балткоме. Александр Шунин и Олег Пека вместе с вами. Утро на Балткоме продолжается. Мы говорим, действительно затрагиваем в наших вопросах, в эфирах проблемные какие-то моменты. В частности, мы все замечаем рост цен на продовольствие, и многие стараются, может быть, уже запастись на будущее, приобрести какие-то долгохранимые продукты, приобрести их, может быть, по более гуманной цене, зная, что она затем вырастет. Но вот насколько... И эта практика, и практика вот в рамках государства. Нужно ли нам сейчас пытаться делать продовольственные запасы, учитывая и какие-то международную обстановку тревожную, и прочее, прочее, прочее. Вот обо всем об этом мы хотели поговорить с руководителем Центра продвижения аграрного рынка, с профессором Ингуной Гулбе, которая с нами на прямой связи. Доброе утро, Лабрит. Доброе утро. Доброе утро. Вы утверждаете, что государство должно вести себя достаточно спокойно, не наращивать вот эти вот продовольственные запасы. И во вчерашнем интервью нашим коллегам на телеканале ТВ-24 вы перечислили среди прочего зерно, туши животных и сухое молоко. Якобы действительно в дальнейшем они обойдутся стране дороже. Правильно ли мы понимаем, что все относительно в порядке, и вот эта государственная интервенция не нужна? Ситуация не просто, не так, что все в порядке, и живем мирно. Labā lieta ir tāda, ka Latvija pārtiku saražo vairāk nekā paši patērē, un tāpēc par to, ka pietrūks, mums nav jāuztraucās. Jāuztraucās ir par to, vai būs nauda, par ko to visu nopirkt. Un tāpēc arī cilvēki ir satraukušies un daži veido krājumus, bet pārtiku uz priekšu tāpat kā paēst un izgulēties nevar. Vienkārši nopirkt nevar. Mēs varam nopirkt sāli, cukuru un konservus ilgākam laikam. Pārējais nav iespējams uz priekšu daudz nopirkt. Un sāli jau nopirkam pāris mēnešus apakaļ. Valstī ir jādomā par to, kas varētu notikt, ja kaut kas mainās, un nav tā, ka viņai vispār nekas nav jādomā. Pēc manām domām valstī steidzami ir jādod līdzekļi visiem uzņēmumiem, kuriem tas ir nepieciešams, lai viņi var iepirkt izejvielas, piemēram, lopaudzētāji, lai viņi var iepirkt graudus, lai viņiem ir par ko barot lopus, lai šeit viss iet uz priekšu, jo pēc tam viņi varēs to dārgi pārdot. Tad, lai neapstājas ražošana, lai viss turpinās, lai mums ir ko pirkt un cilvēki saņem algas. Bet es nedomāju, ka valstī vispār nekas nav jādara. Tā pirmkārt jāiedot nauda, un otrkārt tomēr par kaut kāda veida rezervēm ir jādomā. Nedomāju, ka tādā vienkāršākā formā, ka uzpirkt graudus pa lielu naudu, piena, pulveru un tā tālāk, bet droši vien, ka vajadzētu būt piemēram lielākām rezervēm, kas kādreiz bija, Covid laikā bija skolēniem dalīt tādas pārtikas rezerves viegli, viegli, ātri, ilgi uzglabājums un tā tālāk, tās droši vien, ka vajadzētu kaut kur lielākos apjomos glabāt. Un tad vēl es domāju, ka būtu nepieciešams lielākos apjomos iepirkt arī tās saucamās MRE pakas, ja meal ready to eat, kas uzreiz jau ir gatavs. Un tos, ja mēs iepērkam vairāk, tad... Ja nav nepieciešamība, tā kā, piemēram, mēs iepērkam graudus, viņus nevajag, kur mēs viņus liksim, mums viņu jāglabā, tur jāskatās, lai kaut kas nenotiek, tāpat tas prasa naudu un beigās varbūt nemaz nevajag. Bet, ja iepērkam šīs gatavās pārtikas pakas, viņas lieto gan armija, gan zemessardze, un tā, ka viņām tas termiņš iet uz beigām, tad viņas vienkārši izlieto, palaiž ātrāk apritē, netaisa jaunus krājumus. Bet tā mēs nezaudējam neko, un ja rodas kaut kādas sliktas situācijas, ceru, ka viņa nebūs, tad tā ir ar uzreiz lietojama. Nevajag ne elektrību, ne uguni, neko mēs uzreiz varam paēst un izdalīt cilvēkiem tādas. Ну да, иначе получится, как с теми же самыми вакцинами против ковида, которых накупили в жутком количестве миллионами, и теперь бесплатно раздаем третьим странам. Дело-то, конечно, хорошее, но деньги потрачены, получается, впустую. А, профессор, пользуясь случаем, невозможно не задать уточняющий вопрос. С разных сторон различные информационные агентства
тиражируют новости, грозят возможным голодом в мировых масштабах из-за ситуации на Украине, из-за того, что оттуда не могут вывезти зерно. Насколько эта ситуация действительно серьезна и может ли коснуться нас? Mēs dzīvojam kopējā pasaulē, un tomēr tas, kas notiek arī nedaudz tālāk, ro mums kaut kāda ietekme uz mums atstāja. Nav tā, ka mēs katrs savā valstī robeža vielas mūris, un tas, kas ārpusē mūs neietekmē. Tā tas nav. Un tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc es saku, ka vajag iedot naudu uzņēmējiem, lai piemēram tos dārgos graudus, kas būs dārgi, jo visiem, visiem nepietiks. Tas ir skaidrs. Neaizved prom no Latvijas, nenopērk kāds, kuram tā nauda ir uzreiz, un tad būs jāved viņa apakaļ priekš mums, un tas jau būs dārgāk, jo degvielas, nu, visu energoresursu cenas ir kāpušas loģistikas. Tātad, lai viņi paliek tepat uz vietas, lai neaizved prom kaut kur citur, kur varēs samaksāt ātrāk. Bet nemieri pasaulē pamatā jau ir tāpēc, ka pietrūkst pārtikas, ka cilvēki nav pārtikuši un nav labklājīgi. Tur, kur viss ir kārtībā, to nemieru nav, un cilvēki, tas ir normāli, ka cilvēks pārvietojas un dodas tur, kur viņš var nopelnīt, kur viņš var paēst un pabarot savu ģimeni. Un es domāju, ka migrācijas vilnis pasaulē būs stipri liels, jo cilvēki no nabadzīgākām valstīm dosies uz bagātākām, Un arī Eiropai visticamāk būs jādomā, ko darīt, un ka nebūs mums ne tikai Ukrainas bēgļi, tad dažādi politiskie no kaut kurienes Krievija, Baltkrievija, bet būs arī tie, kas cieši bada. Мы все знаем рекомендации о том, что вот в случае, на случай кризисной ситуации должен быть запас в доме питьевой воды и, в принципе, вот питание на 3 дня. Насколько, как вы считаете, вот эти запасы необходимо создавать? Из каких, может быть, продуктов? Что более оптимально, чтобы не создавать ажиотажа и дефицита? Jā, tiem dažām dienām pārtikai noteikti vajadzētu būt mājās, lai nav tā, ka vakarā no rīta rodas kāda problēma un vakarā nav ko ēst. Tām dažām dienām vajadzētu būt tik daudz, lai mēs varam neiziet no mājas ārā un esam pēduši un padzērušies. No tās 3 dienas droši vien, ka tie, kas ir teikuši, zina, kāpēc tās 3 dienas. Mhm. Bet es domāju, ka tās 3 minimums un varbūt vēl kaut kādus ilglaicīgākus produktus nedaudz var uzglabāt mājās vienkārši, lai pašam mierīgāk, jo cilvēks jau satraucās, un mums jau, tā, ja būs problēmas, tad būs problēmas tiešām par ko satraukties, un lai vismaz nav jāsatraucas, ka dažas dienas varam paēst. Bet, kā es teicu, gadiem uz priekšu pārtiku nopirkt nevar, nav iespējams, un tie pamatprodukti, kuri prasa, kurus glabāt var ilgi, un kuri prasa mazāku apstrādi, no kuriem neprasās ilga un sarežģīta stundām ilgas gatavošanas un tā tālāk. Tie ir tie pamatprodukti, cukurs, sāls, milti, kādi putraimi, konservi varbūt gatavi ātri pagatavojami produkti. Mums jau tagad mūsdienās ir dažādas zupas un jau nu, tādi varianti. Bet es negribētu teikt, ka tagad ka mums jāveido milzīgi pārtikas krājumi, bet dažām dienām, lai būtu mierīgi, jā, noteikti vajag. Я напомню, мы беседуем с руководителем Центра продвижения аграрного рынка, профессором Ингуной Гулбе. Госпожа Гулбе, вы упомянули необходимость финансовых инструментов для предпринимателей, чтобы они могли заплатить уже сейчас за необходимую им продукцию. Как это реализуется? Какие есть, ну, не знаю, инструменты уже готовы, это обсуждено, обсуждается в правительстве, приняты решения, они уже вводятся, они уже доступны. На каком этапе? Tas ir jautājums, kas man liekas ļoti lēni ir izcinās, un galu galā šī ļoti saspringtā situācija ir 3 mēneši. Mums jau bija Covid, kurš arī prasīja ātrus risinājumus, aiztaisīja uzņēmumus ciet, un viss neko nedomā, ko ar viņiem darīt, tad tur pēc vairākiem mēnešiem izmaksāja kaut kādas kompensācijas. Un tagad ir tāpat, man liekas, ka pagājušnedēļ valdība pieņēma kaut kādu lēmumu par to, ka varētu būt šie finanšu instrumenti, kas dotu uzņēmējiem iespēju vieglāk un ātrāk aizņemties. Bet tas ir tikai tāds viens pamata lēmums, ko es zinu, un nu, pēc manām domām tas ir nokavēts. Tas jau sen tas bija jādara, un ja, nu, tagad viņi ir
ir tik tālu, ka tas pamatnoteikumi ir, bet vēl tur rakstīšot noteikumus, kurš drīkst, kurš nedrīkst, un katra diena, ko mēs kavējamies, padara to dzīvi uzņēmējiem daudz grūtāku, sarežģītāku un dārgāku. Un tas novad pie tā, ka ar mums būs tie produkti visi vēl dārgāki, jo lēmums maksā, viņa kavēšanās maksā, par to mēs maksām vairāk, jo ātrāk uzņēmējs var pieņemt kādu lēmumu, iepirkt kaut ko, izdarīt, jo tā gala produkcija pagaidām vēl ir lētāka. Un tā lielā kavēšanās var novest arī pie uzņēmumu bankrotiem, jo it kā mēs zinām, ka viņš varēs pēc tam savu produkciju dārgi pārdot, bet ja viņš nevar saražot, ja piemēram vistu fabrikai Baltikovā ir vajadzīgi graudu šodien, vistas ir jābaro šodien, ne, mēs jums pēc mēneša vai diviem kaut ko iedosim, tā nevar, nu, tas ātrums un elastība pietrūks. А то есть могут пострадать даже такие менеджеры, как упомянутая вами Балтикова? Ну, es ļoti ceru, nē, bet vispār jā. Jo, nu, uzņēmēja darbībā ir procesi, kuri nevar apstāties. Nu, mēs nevaram pateikt, ka mēs cūkas tagad nebarosim, govis neslauksim, govis nebarosim, jo nav graudu, nav barības. Nu, tā nevar būt. Bet kur lai nopērk par divreiz dārgāku naudu? Pienu arī varēs pēc tam pārdot par divreiz dārgāku naudu. Bet tā barība ir jānopērk šodien, to naudu vajag šodien, vajadzēja jau vakar. Да, если бы еще послезавтра были деньги у тех, кто будет покупать, купить вот это вот все, и, ну, то есть ситуация получается, по кому не прошелся таким бульдозером COVID, в общем-то, может добить нынешняя ситуация. Кошмарная ситуация, вырисовывается перспектива, так себе. Viegli nebūs, un tieši tāpēc es domāju, ka katrs uzņēmējs, katrs uzņēmums mums jācenšas saglabāt, cik vien var un palīdzēt, kā vien var, jo tur cilvēki strādā, nopelna, un viņiem būs nauda, par ko nopirkt darbo pārtiku. Un vēl ir jāsaprot, ka rudenī nebūs aizejot uz veikalu, mēs neredzēsim to pašu, ko šodien tikai dārgāk. Mainīsies ļoti tas, kas būs veikalu plauktos, paliks mazāk produktu, mazāka izvēle, jo izvēle arī maksā. Un tie produkti, nu daļa, protams, būs tādi paši, bet viņi mainīsies. А есть ли какие-то надежды на продвижение этих идей со стороны потенциального нового министра экономики? Прежнего мы все слышали, обвинили в том, что слишком шел навстречу предпринимателям. Tas ir tāds ļoti īpatnējs apvainojums. Jā, protams, ministrs nav nozares arotbiedrība, tas arī ir skaidrs, bet ministrs ir tas, kuram ir jābūt piedāvājumam un redzējumam, kā nozare attīstīsies nākotnē. Un, nu, tas nav izslēgts, ka viņam ir jābūt kopā vai vismaz jāizprot nozare. Ar patreiz nu, priekšlikums izteikto, ministra kandidāti man nav ļoti liela, man nav bijusi saistība, jo mans institūts un centrs, mēs neesam valsts iestāde pēc klasiskiem principiem, mēs esam strādājām uz privātiem pasūtījumiem vai valsts, un mēs neesam budžeta iestāde un kontaktu mums tur nav, bet tik, kas esmu dzirdējusi, man atstāja ļoti pozitīvu iespēju, ka viņi ir cilvēks, kurš saprot reālo dzīvi, uzņēmēja darbību, neskatoties uz to, ka pati varbūt nav tieši bijusi, un es optimistiski uz to skatos. Это приятно слышать, что не весь оптимизм еще утерян. Каждое государство защищает свои интересы, и вот есть ли все-таки какая-то связь, какие-то контакты вот, нашего государства с нашими соседями, вот, чтобы эти проблемы решать ну, сообща? То есть есть ли, или каждый борется сейчас сам за себя, за свои интересы? Es nezinu, kas notiek valsts līmenī, es esmu apmēram tā kā strādājam kā privāts uzņēmēji, valsts ir tikai viens no kādiem pasūtītājiem, bet tā arī ir viena no problēmām, ka mēs šajā kopējā tirgu, ir sevišķi Baltija, Latvija, Lietuva, Igaunija, tas vispār ir jāuzskata par vietējo tirgu, un ka mums nav vienādi noteikumi. Un droši vien daudzi Latvijas iedzīvotāji pamanījuši, ka aizbraucot uz Lietuvu, viņa aizējot uz kafēnīcu un restorānu samaksā daudz mazāk nekā Rīgā tas ir. Mm-hmm. Nu, Latvijā, ja mēs aizējam. Kāpēc? Tāpēc, ka viņiem ir samazināts PVN sabiedriskajā ēdināšanā. Kafēnīcā tur ir lētāk. Un kāpēc notiek pilnīgi tiek organizētas
autobusu grupas, kas brauc uz Poliju iepirkties, tāpēc, ka tur PVN pārtika ir lēta, ir 0%. Mums ir 21, tur 0. Un ja paskatamies, 10 produkts maksā 10 eiro, 2 eiro ir PVN, tā ir liela atšķirība, vai tu nopērc 10 kilogramu pa 10 kilogramu tikai, bet Polijā pa to tu vēl nopirksi 20 lielās izmēru olas klātī, pa to pašu naudu. Un tā ir atšķirība. Un tāpēc teikt, ka mēs budžetā nevaram atļauties samazināt PVN-u. Pirmkārt, PVN būs vairāk, jo pati bāzes cena ir lielāka. Un otrkārt, ja Latvijas iedzīvotāji ar autobusiem brauc pirkt pārtiku, tad viņi visu izved ārā. Ne tikai to PVN, kas neienāk valstī, bet viņi vispār, nu pamatcenu, vispār visu savu naudu iztērē ārpusē. Piestāja vēl un iepērka degvielu par 0% PVN un vēl šo to. Un visa nauda tiek izvest no valsts ārā. К сожалению, так и происходит. Огромное спасибо. Мы говорим руководителю Центра продвижения аграрного рынка, профессору Ингуна Гулбе, за эту беседу. Ну, какие выводы можно сделать? Запасов никаких стратегических делать не нужно. Впрок все равно не наешься, только выбросишь деньги, продукты испортятся, придется их потом выбросить. Ну и ждем каких-то конкретных человеческих решений, умных, мудрых шагов, касающихся вот этих фискальных инструментов, возможно, такие снижения или отмены ПВН на продукты питания и так далее и тому подобное со стороны правительства. Ну, то есть надо смотреть на действия нового потенциального будущего министра экономики. Госпожа Гулба, еще раз огромное спасибо. Спасибо. Всего доброго. Хорошего дня. У нас эфир продолжается на радио Балтком. И совсем скоро вернусь в студию с Владимиром Веселовым в программе «Синема». Радио Балткома.